Es arī pateiktu, ka es soļoju atlīdz. Labi, bet tagad konkursa balsis finālis Rīgā. Smaidīgas, apburošas, dziesmu mīlošas jaunas meitenes, kurām padodas muzicēšana un atraktivitāte. Daudz darba, atbildības sajūta un dziesma gatava. Un tā tik uz priekšu. Domāju, šī devīze derēs pilnīgi visiem. Tā tik uz priekšu. Grobiņas meiteņu vokālais ansamblis vadītāja Anita Enere. Thank you.
paklausīt grobiņas vokāliem meiteņu ansamblī. Bet grobiņā ne jau tikai meitenes dzied, grobiņā dzied arī zēni. Grobiņas pamasko zēnu duets, konkursa balsis finalisti. Zēni Jānis un Arnis duetā mums dzied tikai 5 mēnešus. Jūs labprāt dziedat? Jā, viņi tā tagad sagautriežiet, bet īstenībā viņi ļoti labi dzied, es pats dzirdēju. Un tā, viņi paspējuši piedalīties jau konkursos un dažādos koncertos un ieguvuši, nu, kaut nelielu, kaut gan īstenībā ļoti lielu skatuves pieredzi. Aplausi!